Labvakar, mēs sākam mūsu Bībeles stundu Dieva Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā. Šodien mēs turpināsim lasīt praviešu Jesajas grāmatu un turpināsim to ar 56. nodaļu, sākot ar 1. pantu. Un tagad mēs visi kopā uzklausīsim un vienosimies kopējā Dieva lūgšanā. Tā saka tas kungs: sargiet tiesu un uzturiet taisnību, jo tuvu pienākusi ir mana pestīšana, lai īstenotos, un mana taisnība, lai kļūtu skaidri redzama. Sveitīgs tas cilvēks, kas to veic, un tas cilvēka bērns, kas pie tā turas, kas ietur sabatu un to nepārkāpj, un kas savu roku pasargā no ikviena ļauna darba. Svešinieks, kas turas pie tā kunga, lai nesaka, tas kungs droši vien mani izslēgs no savas tautas vidus. Bezdzimuma cilvēks, lai nesaka, es esmu tikai nokaltis koks, jo tā saka tas kungs bezdzimuma ļaudīm, kas ievēro manu sabatu, izvēlas to, pie kā man patika, dara pēc mana prāta un tur man derību. Tiem es došu vietu savā namā un savos mūros, un došu tiem vārdu, kas labāks kā dēli un meitas, mūžīgu vārdu, kas netaps izdzēsts. Bet svešinieks, kas turas pie tā kunga, kalpo viņam un mīl viņa vārdu, lai būtu viņa kalpi, kas stingri ievēro sabatu un tur manu derību. Tos es vadīšu savā svētajā kalnā un iepriecināšu savā lūgšanas namā. Viņu dedzināmie upuri un kaujamie upuri uz mana altāra būs man patīkami, jo mans nams būs lūgšanas nams visām tautām. Tā saka Dievs tas kungs, kas pulcina Izraēlu izklīdinātos. Es pievienošu vēl vairāk tiem, kas jau sapulcināti. Visi lauku zvēri nāciet ēst, visi meža zvēri arī. Visi viņu sargi ir akli bez izpratnes, tie ir bēmi suņi, kas nemāk riet, tie guļ un sapņo, tie mīl miegu. Bet viņi ir arī rījīgi suņi, kas nav pieēdināmi. Tai pašā laikā viņi ir arī gani bez saprašanas un atziņas. Viņi visi raugās ik viens tikai uz savu ceļu un meklē tikai savu labumu. Tie saka, nāciet, es dabūšu vīnu un kādu citu stipru dzērienu. Dzersim kā rītā šodien, būdami jautri pārlieku. Āmen. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka mums ir šī iespēja būt Bībeles stundā, kad ir savu svētie vārdi, ka tie svētie raksti mums ir nodoti, un mēs Tev lūdzamies, palīdz mums kā Kristus ļaudīm, kā viņa izpirktajiem, arī mācīties no tiem, lai mēs varam saņemt arī to svētību, ko Tas paredzējis visiem ļaudīm. To mēs Tev lūdzamies Jēzus vārdā. Āmen. Tā, šodien tātad 56. nodaļa, viņa nav ļoti gara, viņa ir divās daļās, kā jūs ievērot jau pēc teksta. Ir pirmā daļa skaidri izteikts šādi žēlastības vārdi, kur tiek teikts, neesi izmisus, es tevi uzņemšu, un savukārt nākamajā jau daļā ir attiecīgi, jau parādās atkal tāds it kā sods. Sods piedraudējums kādiem, kas negana tātad Dieva tautu attiecīgi. Tātad viņi ir var tādā divās daļās. Tātad sākumā ir iedrošinājums nākt pie Dieva, atgriezties pie Dieva, būt Dieva namā un tātad turēt derību ar Dievu un neatkarīgi no tā, kāds tu esi. Protams, nav gluži kā neatkarīgs, kā tu esi, to mēs redzēsim. Bet no šīm trim grupām, kuras ir izmisušas, bija par to, ka varētu viņam nebūt vieta pie Dieva, ja, un viņš viņam saka, nē, šī jūsu, kas ir vaina, ja, tā netiks pieminēta, ja jūs pie manis atgriezīsieties. Un savukārt ir rājiens un bargs piedraudējums tiem Izraēla tautas ganiem, tātad valdniekiem, priesteriem, augstajiem, visiem, kas ir atbildīgi par tautas vecajiem, ka jūs neesat īsti gani, un vēlāk tas atkārtojas pravieša Ezekēla, tātad Ezekēla sludinātajā vārdā, ka ir neīstie gani, un es pats atnākšu un ganīšu savus avis. Tātad ir draudz par to, ko viņa dara un ka viņa būtībā uzdzīvo. Nu, tā mēs aptuveni redzējām. Tā kā lasīsim un jau skatīsimies tālāk. Tātad tā saka tas kungs, tātad sargiet tiesu un uzturiet taisnību. Tātad korupcija vienmēr var notikt spriedumos, ja īpaši, kas saistīti ir ar šo laicīgo tiesu, nevis vienkārši garīgo, bet laicīgo tiesu. Un tāpēc arī pat bauslis tev nebūs nepatiesu liecību dot pret savu tuvāko, kā mēs to Mūzes grāmatā lasām, 2. Mūzes grāmatā 20. nodaļā, un kā mūsu katehismā šis bauslis ir arī atstāstīts arī attiecīgi. Tātad nepatiesu liecību šeit skaidri un gaiši ir dots, lai tiesa varētu notikt taisna, tātad jābūt ir kaut kam noteiktam tanī, un viena no tām ir taisnīga liecība.
nepatiesa, melīga liecība ir tā, ko Dievs ienīst, jo tad tiek nevainīgais notiesāts, vai arī vainīgais tiek notiesāts pārāk bargi. Ja, un senos laikos noteikti šie sodi atšķīrās, bet mūsdienās jau, protams, raugos un skatos uz tā saucamo tiesu taisnību un tiesu varu mūsu kaimiņu zemē, un es raugos tur vienu slepkavu, kas noslapoja vairākus cilvēkus, nostēdēja viņš 1,5 gadu cietumā, tad viņš aizgāja karot Ukrainā, kur vēl dabūja ukraiņus noslapkavot, un par to viņu atlaida vaļā, atbrīvoja no atbildības par slepkavību. Savukārt nesen viens vīrs nomira cietumā, kurš bija iznācis protestā pret Putinu un karu ar tukšu lapu. Tur nekā nebija virs uzrakstīts. Un ieslodzīja cietumā uz 7 gadiem. Bez nekādas amnestijas, protams. Un, protams, no cietuma smagiem apstākļiem viņš nomira. Tā kā ne tikai Navaļnijs tur ir nomiris, jā, bet nomiris ir vēl viens cilvēks, kas bija pret karu. Attiecīgi. Tātad sargāt vajag tiesu un taisnību. Un ir labi, ka tiesa var darboties ar labiem likumiem, tas ir ļoti būtiski, jo nacistiskajā Vācijā tiesas bija, kā jau vāciešiem, ļoti taisnas, bet pēc ļoti netaisniem likumiem. Un te ir tas lielais jautājums, kā var būt taisna tiesa ar netaisnu likumu. Tas ir oksimorons. Tas ir pilnīgi pretējas jēgas, jā, savienots vienā kopā. Nevar būt taisna tiesa, protams, ar netaisniem likumiem. Tā var būt tikai formāli, ka tiesa seko likumam, bet viņi ir netaisna, jo likumi ir netaisnīgi. Un mēs atkal nonākam pie tā, kas nosaka, kas ir taisnība. Tas izrādās var noteikt tikai Dieva vārds. Ja, taisnība var būt tikai saskaņā ar Dieva vārdu. Ir Dieva baušļi, attiecīgi Dieva pavēles, kā viņus pildīt, valsts likumi, tātad tiek pieskaņoti šai absolūtajai taisnībai un nevis cilvēku izgudrotais. Savādāk tiešām var atnākt jebkurš Staļins, jebkurš Mao Dzeduns, jebkurš Pols Pots, jebkurš Hitlers, jā, izveidot perfektu tiesas sistēmu, bet viņa ir absolūti netaisna, jo likums ir netaisnīgs savā būtībā. Tātad sargiet tiesu, šeit ir domāts, jūs zinat, jā, kas ir taisnība, jūs zinat, kā būt taisnīgam manā priekšā, tiesai jābūt ir tādai pašai. Tātad sargiet tiesu, jā, sargiet taisnību, uzturiet tiesu darbību, jā, nekas, lai nenotiek pašplūsmā, jā, un tā skaitā arī uzturiet arī Dieva taisnību, tas ir Dieva ļaudīm tas noder visos laikos, un šeit, ja mēs gribētu teikt, kas no vecās derības noder, tad šis vispārējais tātad, vispārējā pavēle, ja, sargāt tiesu un taisnību uzturēt, tā ir kristiešiem arī derīgi. Ne viss ir derīgs kristiešiem, jo norādījumi par upurēšanu, viņi ir kristiešiem nederīgi, bet jūdi iesprings un teiks, ka bez tā jūs nevarat tapt pestīti, ja jūs neapgraiza, nevarat tapt pestīti. Kristīgajā ticībā tā vairs nav taisnība. Jā, tā vairs nav taisnība, tāpēc, ka mums ir lielāka taisnība nekā viņiem. Un pateicoties šīs lielākās taisnības dēļ, mums arī nav vajadzīgs ne apgraizīties, ne upurēt templī, un arī tā skaitā, kad mēs tālāk skatāmies par sabata dienu, šeit tiešām ir domāta konkrētā sabata diena, burtiskā literārā sabata diena, nevis vienkārši atdusas diena, bet konkrētā, tad mēs uzreiz to saprotam, ja arī, ka lielākas taisnības dēļ arī sabata diena nav tā, kas, teiksim, mūsu pestīšanu varētu veicināt vai apdraudēt attiecīgi, jā. Tātad, jo tuvi pienākusi mana pestīšana, lai iztundos mana taisnība, lai ļoti skaidri redzama. Skaidri šie vārdi ir ļoti iepriecinoši kristiešiem, jā, bet mums jāsaprot, ka šeit nav domāts, ka tās būs Kristus atnākšana. Un kāpēc? Tāpēc, ka mēs tālāk redzam, ka ļoti nozīmīgi ir šai pestīšanā ir pildīt Dieva baušļus. Bet mēs zinām, ka caur pestītāja nāvi tos Dieva baušļus, kurus mēs nespējam turēt, Kristus ir izpircis. Bet šeit nav tāda opcija domāta. Šeit ir domāts opcija, ka cilvēka dēli, šeit rakstīja cilvēka bērni, bet ir domāts cilvēka dēli patiesībā, kas ir būtībā ideāli tam pašam vārdam svētīgs tas cilvēks, kas to veids
un tas cilvēks, kas pie tā turās. Bet tā kā tā ir pravietiska dzēja, tad cilvēks vārda vietā tiek ielikts cilvēka dēls iekšā. Bet jebkurā gadījumā šeit nav domāts Jēzus. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka tur nav pirmkārt lietots artikuls, jā. Un otrs, Jēzus ir jau tāpat svētīgs. Jā. Viņš nav tā kā cilvēks, kurš svētīgs top, ja pilda Dieva baušļus, viņš pats ir svēts. Jā, un tāpēc uz viņu tas neatiecās. Attiecīgi, tātad tu pienākuši mana pestīšana, lai īstenotos. Tad atcerēsimies, ka šeit arī ļoti daudz šis pravietis runā, kaut gan mums liekas, mēs esam iegājuši tanī, kur arī attiecīgi pa laiku beigām tiek runāts arī par Dieva valstības nākšanu. Bet tomēr šeit jāatcerās tās vēstules doma ir, ka jūsu grēku, nevis vēstules, bet grāmatas, ka jūsu grēku dēļ jums Bābele būs trimdā, bet es jūs izglābšu no turienes. Es jūs izglābšu, un tāpēc ir jāsaprot, ka ik pa laikam šeit parādās šie rakstu ruļļi, kuri apvienoti grāmatā attiecīgi, kur tas kungs saka, jā, uzturiet, dariet to, nepagurstiet, jā, pat ja jūs neredzat tam rezultātu, pat ja jums neliekās, ka jūs esat atpestījis no briesmām, no bēdām, no cietuma, no izsūtījuma, jā, bet tas, ka jūs neesat, jā, savā zemē, tas nenozīmē, ka jūs visu šīs lietas tātad neuzturēsiet un nesargāsiet. Jā, viņi saka, taisn otrādi, tā pestīšana ir tātad tuvojas, jā, viņa īstenosies un tā kļūst skaidri redzama. Un lūk, tātad šeit ir nākamais jautājums par šo Izraēlu atgriešanos, un mēs zinām no Bībeles grāmatām, ka šī atgriešanās bija ļoti sarežģīta, jo cilvēki bija trimdā saprecējušies ar sveštautietēm, ar sveštautiešiem. Tātad tie bija svešinieki, ienāca kopā ar viņiem. Kas vēl tur bija tāds? Tur bija cilvēki kļuvuši par ierēģiem Persijas ķēniņa galmā. Mēs pazīstam tur Danielu un viņa draugus trīs. Esmu aizmirsis viņu vārdus jau attiecīgi, jo Daniels man vienmēr licies tas būtiskākais, jo tie drīz draugi tur tā mazāk. Nu, kaut gan Sadraks, kā tur Mišnaks, Abednego, liekas viņus sauca. Attiecīgi. Tie ir viņa persiešu vārdi, protams, bija, jā. Nu, lūk, un tad šeit varētu likties, jā, kad, nu, kāpēc ar ierēdniecību saistīts tas ir. Jā, ar ierēdniecību tur tīri bēdīgi varēja klāties cilvēkam attiecībā uz Dieva templī, ienākšanu Dieva templī un tā tālāk. Nedaudz par to vēlāk, jā. Tātad šeit ir tās problēmas, jā, ir tātad kādā veidā tam cilvēkam, kas neskaitās pie Izraēla, bet kas ir saistījies ar Izraēlu, kas būs, kad viņi atgriezīsies tātad šī zemē no trimdas, jā. Kā būs svešiniekam, tātad tam, kas nepieder pie Izraēla, jā. Kāds viņa status, kas tam, ko te apraksta, jā, šis tulkojums to saka bezdzimuma cilvēks, kas tas tāds ir, jā, un ko viņš lai dara, jā. Jo mēs it kā zinām, ka nav bezdzimuma cilvēki, un es nezinu, kāpēc viņš vispār tur ielikt, šis vārds ir bezdzimuma. Varbūt tāpēc, ka viņi nokautrējās īsto vārdu ielikt iekšā. Droši vien. Bet tur ir vainīgi šī gadījumā, šī tulkojuma vainīgi ir ārzemju latviešu tulkotāji. Viņi nokautrējās savā politkorekto sabiedrībā to ielikt. Jaunajā tulkojumā tur viss ir iekšā ielikts pareizi, un tā kā tas ir tā, tas arī ir, kā, ja jums ir tāda Bībeles versija, tā jūs lasat. Tātad mana taisnība liek ļoti skaidri redzama, un šī gadījumā tātad Dievs tātad domā paveikt šo darbu, atpestīt tad Izraēlu no trimdas. Protams, tas ir kā prototips šis notikums arī Izraēla pestīšanai, tātad pirms Kristus atnākšanas valdīšanai, lai, kas saka, varētu piepildīt Ābrahamam doto apsolījumu pilnā veidā, 100%. Jā, to mēs saprotam, jā. Bet tātad jāsaprot, tātad, kas pie tā turās, kas ietur sabatu, tas ir tas svētīgais cilvēks un tas cilvēka dēls, jā, kas turās pie kā? Pie tiesas un taisnības sargāšanas, jā, un papildus, jā, pieliks, kas ietur sabatu un to nepārkāpj. Tad, kas ir sabats? Tā ir svētā diena, un mēs to lasām. Tātad bauslībā 2. Mūzes grāmata 20. nodaļa, kur tiek 10 baušļi rakstīti. Piemini sabata dienu, kad tu to svētī,
6 dienas tev būs strādāt un padarīt visus savus darbus, bet 7. jā, tātad būs atdusēt, jā, jo Dievs atdusējās no visiem saviem darbiem, jā, un tev nebūs darbus strādāt ne tev, ne taviem kalpiem, ne tavam svešiniekam, kas ir tavos vārtos. Arī tur ir pieminēts šis svešinieks. Tātad tas ir, kas ir nepiederīgs Izrēlam pēc savas ģenētikas. Un kas tas varēja būt? Tas varēja būt, piemēram, kaimiņš, kas ir ieprecējies kaut kādā veidā, kaimiņš, kas bija paņemts verdzībā, bet kļuva tam namam tūs, un es negribu nekur beigt projām un tā tālāk. Un kurš kļūs ir ticīgs uz Izraēlu Dievu, bet viņš skaitās svešinieks vēl joprojām. Piemēram, tas varēja būt tās svešinieks. Tātad svešinieks kā vergs, svešinieks kā kalps. Atcerēsimies, Ābrahamam bija Eliezers, bija tāds sīrietis, damaskietis, kas bija viņa kalps. Un Bībelē, starp citu, ar vārdu vergs aprakstīts, jā, gan arī tā kā, protams, jāatcerās, jo toreiz verdzība bija savādāka, tā bieži vien bija noteiktu terminu tikai, tas bija būtībā atstrādāšana. Atstrādāšana par kādu lietu varēja būt, jā. Kara gūstekņi varēja kļūt par vergiem, iespējams uz visu mūžu, lai viņi nevarētu nonākt pretinieku armijā atpakaļ, jā. Tas bija pazīstams šāda veida verdzības attiecīgas, jā. Un Eliezers tātad viņš varēja kļūt par mantinieku, viņš var sakot no šī kalpa, no šī verga, viņš varēja acu mirklī kļūt par kungu. Jā, tajā verdzībā, ko mēs pazīstam no Amerikas vai no Āfrikas vai no Islāma, tā tas nevarēja notikt vienkārši. Jā. Bet tajos laikos tas bija cits forma. Protams, mēs varam teikt, ka mēs tā negribētu gana mūsdienās. Bet vienkārši, ja mēs skatāmies uz svētiem rakstiem, mēs saprotam, ka visos laikos nebija tā kā iepriekšējos gadsimtos. Jā, nebija tā kā Romas impērijā, nebija tā kā pie grieķiem, nebija tā kā pie persiešiem. Jā. Tur mainījās tas viss. Jā, nevelti. Mēs zinām vienu Ēģiptes vergu, kurš kļuva par otro vīru valstībā visā, un kur visi pārējie brīvie viņa bija pakļauti. Viņš bija tikai faraona vergs, bet visi pārējie bija viņam pakļauti. Jā, starp citu, faraonam visi bija vergi, ja mēs tā domājam. Jā. Tad mēs varam iedomāties, ka viņš no verga cietumā piepeši, kas saka, atbrīvojās no šīs verdzības, kas saka, visiem pārējiem eģiptiešiem, šī vergu statusa, un tikai palika pakļauts faraonam. Tātad, tajos laikos tādi sabiedriskie sociālie lēcieni drastiski varēja notikt. Mūsdienās reti tas notiek. Mūsdienās arī verdzības iekārtas nav arī. Tā kā mums, apmēram, saka, dari visu, ko pats gribi un vari. Un mēs jau zinām, ka arī Jāzeps to neizdarīja pats šo sociālo lēcienu, viņam Dievs paveica un nevis viņš pats. Nākamais, kam šis sabats bija domāts? Jā. Un tur svarīgi zināt ir. Šī pašā 2. Mūzes grāmatā 31. nodaļā lasam. Runā uz Izraēlu bērniem un saki, turiet manus sabatus, jo tā ir zīme mūsu starpā uz aužu audzēm, ka jūs zināt, ka es esmu tas kungs, kas jūs svētī. Tad mēs ievērojam, ka Dievs skaidri nosaka bauslībā, ka tā zīme ir uz Izraēlu bērniem un viņa. Pagāni nav Izraēla bērni. Pagāni nav Izraēla bērni. Tāpēc es uzreiz kaut vai viena šī iemesla dēļ var teikt, ka pagāni, ja viņi grib, var turēt un var arī neturēt. Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi nav Izraēla bērni, tā nav zīme. Tas ir tāpat, ka jebkurām lietām, kuras nav mums pavēlētas, mums nav viņas jāpilda. Ja mēs gribam pildīt savus labas gribas dēļ, labi, pildi un dari viņas. Attiecīgi. Ececiela grāmatā svētījiet manas svētās dienas, ka tās ir par derības zīmi starp mani un jums, un ka jūs atzīst, ka es esmu tas kungs, esmu jūsu Dievs. Tātad tā ir zīme, ka tā ir Izraēla tauta, ka viņam ir īpašas attiecības. Ir ļoti interesanti, ka tie cilvēki, kas saka, ka visiem ir jāievēro sabats, viņi arī saka, ka kristieši nesot jaunais Izraels. Bet ka viņi ir pagāni, bet ja esam pagāni, tad tā nav zīme mums. Un tad viņam šo rakstu vietu un saka, bet svešinieks un sabats, tad tur redzi, un tad būs tas Dieva lielā svētība. Tas ir tikai tad, ja tu domā, ka šis ir pravietojums par 1000 gadus miera valsti. Ka tur būs Kristus, valdīs Izrēlā, attiecīgi uz ķēniņa troņa, tur sēdēs. Tad, protams, visiem jākļūst ir, ka Dieva bauslību piepilda visi cilvēki, kas dzīvo virs zemes. Viņam jāpilda ir visiem Dieva bauslība.
lai viņi varētu tuvoties tātad Kristum. Attiecīgi. Tātad tā ir viņu mācība. Lutriskajā baznīcā šo 1000 gadus valsti noliedz kā tādu. Mēs neatrodam viņiem rakstiskus pamatus, attiecīgi, un tāpēc mēs arī šo sabatu turēšanu, tāpat kā citas evaņģiskās baznīcas, redzam pavisam savādāk. Mūsu sabats ir pats Kristus. Vēstulē ebrejiem tas ir rakstīts. Jā. Un tāpēc, ka mūsu sabats ir Kristus, jā, tad tur mēs saņemam šo atpūtu, atdusu no visiem darbiem, saviem pestīšanas darbiem, bauslības darbiem, jo Kristus tos paveicis ir mūsu labā. Jā, tas ir tātad būtiski, kāpēc mēs šo sabatu neturam. Un tas ir redzams arī uzreiz, jo kristīgā baznīca, ja īsu laiku bija apustuļu baznīca, teiksim, Jūda baznīca, viņa ļoti ātri kļuva par pagānu baznīcu, un mēs redzam no baznīcas prakses, ka sabats svinēts netika. Ja? Nē, mums nav sabats. Mums ir svētdiena. Nevajag jaukt to ar sabatu. Ja? Sabats vēl joprojām paliek. Sabats tā ir 6. nedēļas diena. Mēs nejaucam sabatu ar svētdienu. Mēs svinam augšām celšanās dienu. Kopš Kristus parādījās, jā, saviem mācekļiem, jā, tātad tika celta dzīvība gaismā, un mācekļi arī paši sāka pulcēties šajā 1. nedēļas dienā. Un kad viņš šo ticību aiznes jau pie pagāniem, tad pagāni turpināja pulcēties 1. nedēļas dienā, bet sabats viņam nebija saistošs, tāpēc, ka viņš nekas nesaistīja ar sabatu dienu attiecīgi. Tātad nepārkāpj sabatu, jā. Šeit ir vārds nepārkāp, ir domāts, nu, to var pārkāpt, tātad nepildot to, kas sabatā jādara ir, jā, var pārkāpt viņu, teiksim, izmantojot, nu, teiksim, tikai atpūtai, bet nevis svētījot tam kungam, jā. Un mēs, piemēram, arī domājam, nu, ko nozīmē svētīt tam kungam. Nu, Jeruzalemē vai pie derības telts, viņi teikt, viņi jānāk pie derības telts uz lielo sapulci, jāklausās Dieva baušļus, jāklausās stāstus, kurus Mūzes, teiksim, atstāsta, Dieva vārdus, kurus sludina un tam līdzīgs. Mārtiņš Lūteris par svētās dienas, svētdienas svētīšanu teica, ka šī svētdiena ir svētīta tad, ja tajā ir Dieva vārds un lūkšana, un tas nozīmē dodies kopā ar draudzi, kur ir lūkšana, kur ir Dieva vārds un kur ir sakraments, un tā ir dienas svētīšana. Jā, tātad nenodarboties ar svētdienas profanizēšanu, jā. Jā, bet tam, kam tā ir paredzēta, lai nestu svētību. Un svētība nes Dieva vārds un lūkšanas. Attiecīgi. Ko mēs šeit redzam? Kāpēc mēs zinām, ka mēs kristieši nepārkāpjam? Tāpēc, ka draudzē Kolosā arī bija šīs pašas runas ar jūdeistiem, tā saucamiem, kuri uzskatīja, ka pagāniem jāpild ir jūdu bauslība. Tā skaitā ar sabata dienas un citi svētki. Jo redz, kur pa lietu, jā, ka zīme starp Izraēlu un zīmes nav tikai sabats, bet zīme starp Izraēlu arī ir apgraizīšana. Kādas vēl ir zīmes starp Izraēlu? Arī lieveņu svētki, būdeņu svētki, neraudzētās maizes svētki, paskā svētki. Kāpēc mēs tad tos nesvinam, ja mums ir saistošs sabats ir? Un atbildi, kur ir rakstīts. Tādēļ, lai neviens jūs netiesā ēdienu un dzērienu dēļ, kurš gan varētu tiesāt? Es iedomājos, ne jau pagāni tiesāt, pagāni ēda, ko viņi gribēja. Taisni otrādi, kā saka, jūdi, kuriem bija šīs absolūtā atturība no visa, kas skaitījās nešķīsts, jā, tie var tikai tiesāt. Nu, kas pa jūdiem tie, kas ir kļuvuši par kristiešiem, bet kas grib, lai pagāni kļūtu tādi paši. Tie tiesā, tie spriež, jūs neesat kārtīgi kristieši, jūs nēdat, kas ir vajadzīgs, jo tu ēd zuti, tu esi apgānījies. Viss cauri ir, tas ir grēks, jā. Ko vēl? Tu apēdi trusi, jā. Viss cauri, tu cūcis gaļu apēdi, oi, tu esi nešķīsts palicis, jā. Tu taču zini, kāda ir bauslība, jā. Tad kas var tiesāt ēdienu dēļ? Vai kāds tiesā jūdu, ka viņš ēda tur govi tikai vai antilopi? Es domāju, ka neviens viņu netiesā. Ka neviens netiesā, viņš steiku ēda, jā. Neviens netiesā, ka viņš visu ēda. Jā, nav nekādas tiesāšanas bijusi. Jā, attiecīgi par to. Tas ir draudzes lietā, un draudzē, lai neviens jūs netiesā ēdienu vai dzērienu dēļ, vai sakarā ar svētkiem, jauno mēnesi vai sabatu. Pagānu tautām bija savi svētki līdz kaklām, viņi nesvinēja viņus vienās dienās. Visā impērijā bija ļoti daudz tautas, viņus svinēja kā multikulturālā vidē,
to, ko minēja, vienkārši vietējais valdnieks zināja, tur dzīvo tādi, viņi svin tādus svētkus, tādā dienā viņi nestrādā, tādā dienā viņam ir tas notiek, citi savukārt tādā, mēs romieši to daram tādā, jūdi to daras tādā, viņiem viss bija skaidrs, kas tas notiek. Un šī ziņā viņi bija diezgan toleranta sabiedrība, viņi neapspieda kaut kādus tur pagānu dievu svinēšanas un tam līdzīgas. Kāpēc viņi nonāca konfliktā ar jūdiem? Tāpēc, ka jūdi ļoti agresīvi uzstājās pret pagānu dieniem, un tur tu uzreiz varēja nedaudz, teiksim, tā norauties par to. Viņi pasaka, brāl, mēs uz tevi, taču uz tavu dievu neko neteicām. Kāpēc tu man saki? Kas var radīt problēmas šī gadījumā? Tas, kas sludina, ka jūsu dievi nav īsti dievi. Tāpēc problēmas bija jūdiem, un tāpēc problēmas bija apostolim Pāvilam, kurš teica, ka jūsu dievi nav īsti dievi. Atbilstoši. Tātad, un draudzē, protams, var tie, kuri saka, mums nav vienādas domas par jums saskaņā ar to, ka jūs ēdat, ko gribat, jā. Atcerēsimies to no vēstules romiešiem, šo te lietu par ēšanu un neēšanu. Jā, par elku upuru, vai drīkst ēst to gaļu, kas upurēta elku templī ir, vai nedrīkst ēst. Un tur tas diskusija, drīkst vai nedrīkst, jā, un Pāvils saka, ja kāds saka nedrīkst, jā, un ir kopā tev pie viena galda, neēd viņa dēļ, bet ja viņa nav tur, tad ēd brīvs, tev sirdsapziņa ir brīva un tu var ēst. Attiecīgi, tātad, tas varam tā, ja kāds saka, vai tas ir šausmīgā ēdienas, briesmīgs, nešķīs, tad neēd, jā, saka, viņa vājās sirdsapziņas dēļ. Bet ja viņa nav, kas saka, tad ēdi, jā, un netēlo tur, nezinu kādu tur, jā, un ēd un nepēti, jā, tā tur rakstīts, ēdiet nepētīdami. Jā, tas nozīmē pat nemaz neinteresēties, kuram dievam tas upurēts, kuram templī. Ejiet, nopērciet, uztepiet, pateicieties dievam, jā, un ēdiet, jā, to visu, bez pētīšanas. Tātad viņš saka, ka tie, kas tur par ēdieniem satraucos, tie ir pētnieki. Viņi vairs kaut izpēt un pēc tam visu, es tagad pagodināju svešu dievu. Attiecīgi. Un viņš saka, ēzdam vai neēzdam, jūs labāk nekļūsiet dievu priekšā, to vienmēr atcerēsimies. Jā, bet pateicība dievam par ēdienu un dzērienu, protams, nepieciešama ir. Tātad sakarā svētkiem, tātad visiem šiem lieveņu svētkiem, jauno mēnesi un sabatu arī tai skaitā, jā, kas katru nedēļu tiek svinēts. Šīs lietas ir nākamo lietu ēna. Tad ievērosim, viņš saka to, ka šīs visas lietas simbolizēja kaut ko. Un tālāk viņš saka, Kristu simbolizēja. Kristu, ko te vēl citu interesanti? Viss tas ir saistīts ar Kristu. Paskā ir saistīts ar Kristu. Jā. Sabats ir saistīts ar Kristu. Jā. Visi šie būdiņi, lieveņi, jā, visi saistīti ar Kristu ir. Neko savādāk. Tās ir tikai nākamo lietu ēna. Jā. Bet tu pats piederi Kristum attiecīgi. Tātad, lūk, tāpēc arī, ka kāds saka, tur ir sabats jātur, savādāk nevar būt īsts kristietis. Nē, roku pasargāt no ļauna darba, jā, bet sabats ir nākamo lietu ēna, un mēs paši piederam Kristum. Jā, tāpēc gribi viņu turi, negribi neturi. Nē, nav nekāds, sabats ir sabats. Mēs esam numurējuši nedēļas. Sabats ir 7. nedēļas diena. Svētdiena ir 1. nedēļas diena. Mēs paši savu numerāciju esam uztaisījuši. Svētdiena ir 1, kur saņem svētību, un pārējās ir numurētas, tāpēc, ka vienkārši negribējās pieņemt tur ģermāņu un kādu citu dievu nosaukumus visādus. Kā viņam tur ir Mundējas, Saturnudējas, jā, kas tur vēl viņam ir, jā, atskot. Jā, dažādās, ko tur mēnesis tur vārdā, mēnesis diena, Saturna diena, Saules diena un tā tālāk. Mums seņš izdomāja, lai nepītos ar tiem vārdiem, lai cilvēki nedomātu, ka mēs tur pielūdzam kādus dievus, ņēma viņus sanumurēja pēc kārtas viena, 1. diena, 2., 3., 4. Bet svētdiena jā, mums izdalīta, jā, ir atsevišķi, tāpēc arī tā numerācija nav pareiza arī attiecīgi. Tātad ļoti svarīgi saprast, jā, ka šī sabatā, jā, kas ir nepieciešams, ja mēs svētam Dievam dienu. Jā, tas ir Dieva vārds un lūgšana. Jā, tātad draudze sanāk kopā, Dieva vārds, lūgšana, saņem Dieva dāvanas, jā, grēka piedošana,
saņem svēto vakarēdienu, jā. Un, protams, arī šī dienā savu roku sargā no ļauna darba ikviena. Attiecīgi. Mēs ievērojam, ka Dievs šeit nesaka, jā, ka vispār nekādu darbu nebūs darīt, jo cilvēki ir pārpratoši, jā, mēdz pārprast. Un mēs zinām, kā Jēzus laikā pārprata, jā, ka pat slimam nedrīkstēja palīdzēt, kas tur guļ gandrīz uz nāvi, jā, bet nedrīkst palīdzēt. Drīkst tikai darīt tā, lai viņi nepaliek sliktāk, bet tā bieži vien ir, ja tev ir palicis slikti, tev visu laiku iet uz leju, jā, iet uz leju, un kā tu vari noturēt, lai noturēt, ja tu noturēsi šo viņu stāvokli, tas jau ir smags darbs jau, tu jau esi pārkāpis, neko nedarīt tanī dienā, vai arī kā viņš pieminēja, atcerēties, kā vēl bija, ko viņš teica, kā jūs liekuļi sabatu turat, varbūt atcerēties. Kas bija tas, kas krīt akā iekšā? Vērsis, piemēram, vai arī vēl viens, kas krīt akā? Dēls. Tātad, vai kaut kas svarīgs, jūsu mantinieks, jā, dēls, jo meita ne, jā, šausmīgi. Ja viņš būtu teicis bērns, tad es teiktu, cik laba sabiedrība jau novērtē, bet jo dēls iekritis ir iekšā. Jā, jūs viņu vilksiet ārā, ja meita, tad lai viņi tur sēž un gaida, kamēr izvilks ārā. Jā. Vai vērsis, jā, saka, tas ir vispār labāks pa meitu vēl ir, jā. Saka, meitas vēl var būt, jā, tās tikai pūra nauda prasa, un drēbes labas un visu pārējo, un jāatrod līgavaņas, jā, ir attiecīgi. Bet šeit taču vērsis, tu padomā vērsis, un labāks viņš taču ir par meitām. Un visu kaut ko citu. Viņš saka, liekuļi jūs velkat viņus ārā un nedomājiet, ka pārkāps sabatu, ja jums ir jūsu prāta konstrukcijas, taču nevar ļaut aiziet pazudināt to dvēseli. Un viņš arī saka, tieši tā tas nozīmē, labu darīt drīkst sabatā, bet ļaunu darīt nē. Jēzus mums pats parādīja, ko gan sabatā gan vajadzētu atturēties darīt. Nu, darbus, kas mums neļauj svētīt sabatu. Jā. Vārbērniem no rīta pankūgus uzcept. Bet ja visa diena ir tikai gardu ēdienu cepšana, tad tā nav sabata svētīšana. Uz dievnām, jā, ja nav laika aiziet, tāpēc, lai sagatavotu ģimenei garšīgas pusdienas, tā nav sabata svētīšana. Un domāju, ka jūdiem tur bija diezgan laba tradīcija, ka viņi sagatavoja ēdienu iepriekšējā jau vakarā, tad viņi nosedz tos traukus, visus, lai netiek visādi kukaiņu mušas un tā tālāk. Un tad vienkārši viņus ēda, jā, tā saka, salātu veidā, nevis karstā, bet salātu veidā tipa ēda, jā, liksim, tādas kā augsto ēdienu. Nu, kādas mums ir grūtības, mums ir leduskapji, un mums Dievs nav aizliedzis iedegt šito te plītiņā uguni, ieslēgt elektrību. Mums jau nav jābūt tā kā jūdiem, kas nedrīkst štepselīt pat piespiest, jā, un ieslēgt elektrību, vai lifta pogu nospiest. Jūs zināt, kā jūdi nepārkāp šito savus iedomas sabata dienā. Viņiem liftiem ir programma, ka viņi katrā stāvā apstājās un attaisa durvis, un tā iet uz augšu un tad uz leju, jā, un tas notiek automātiski, jā. Kaut gan tas ir nepareizi, jo slēdži vienalga slēdzās iekšā un darbs notiek arī. Bet tos jau nav cilvēka, programmas darbs. Un vai tu vari Dievu apmānīt? Viņš jau zina tās viltības. Vai, piemēram, brauc mašīnā un uzliek ūdens apakšā, viņiem tāds speciālie sabats sēdekļi ir, jā, ka tu nevis brauc mašīnā, bet esi uz ūdens. Uz ūdens drīkst braukt ar laivu vai kā? Tas nav aizliegts, tu vienkārši esi uz ūdens virsū. Tu nekur neiet, tu esi virs ūdens, tu esi relatīvi virs ūdens, jā. Bet stūri turēt rokā. Un drīkst, jā, tur jau tā lieta. Var skot visādas viltības izgudro, lai, jā, redziet, kā nebrīvi, kad kristūni atrodās un, jā, un nesaprot, ka sabats, kā visi šie svētki, jā, mēnešu jauno un visi šie vasaras svētki, viss tas ir par Kristu domāts arī, jā, viss. Tā ir liecība par Kristu attiecīgi. Un ja viņi to saprast, tad, protams, viņi būtu ticīgi un nenodarbotos ar šo. Es, protams, piekrītu tam, kad viņi saka, ka mēs esam izrēlieši un tāpēc mēs gribam turpināt svēto dienu, nevis ar pagāniem svinēt, bet svinēt viņu sabata dienā. Un es saku, nu, brīnišķīgi. Tikai nestāstiet to, ka pagāniem tas ir obligāti, jo rakstos tu to neatradīsi. Jā. Bet toreiz tas bija svarīgi svešiniekam, skatāmies, jā, jo mēs zinām, nākamais ir svešinieks, jā. Tātad, kas ir? Viņš ir Izraēla tautai nepiederīgais, bet viņš atgriežas kopā ar laulāto draugu vai kā vergs, viņš dodās uz svēto zemi, un tur tātad būs templis attiecīgi, viss tiks atjaunots, jo Dievs to ir apsolījis. Dievs to ir apsolījis.
Tātad, kā notiks, vai Dievs man atmetīs tagad? Jo tagad mani visi it kā pieņem, jo tagad ir sinagoga, mēs te visam kopā ejam un viss ir jauki, bet kā būs ar templi? Jā, jo kādu laiku tas svešinieks jau ir iemācījies un saprot, ka tagad viņš pieder, kā saka, Izraēla tautai piemeties klāt, bet ka viņš skaitās tas svešinieks un ka viņš tur tādā templī nevar ienākt iekšā. Jā, ka par viņu upurus nevar nodot, viņš ir tāds atstumtais, jā, pilnīgi šī visā bauslības kārtībā. Jā, droši vien man izslēgs no savas tautas vidus. Ja mēs lasām Nehemijas grāmatu un Ezras grāmatu tur par tām sievām, jā, un laudājumi, kuras dzina projām, jo izrādījās, ka bija nepareizajām apprecējušies ar tiem kanāniešiem, par kuriem bija teikts, ka tie nedrīkst templī vispār tur nemaz ienākt iekšā. Tātad nekādos, ne pēc cik pauzēm, jā, attiecīgi, jā. Piemēram, eģiptieši un moābieši, jā, ēdamieši, līdās apstīsimies, jā, precīzi man vajadzēs, jā, skatāmies šeit to tad. Tātad ēdomietis, tas ir nevis moābietis, bet ēdoms, jā, Moabis un Amons bija Ābrahama brāļa Lata pēcnācēji. Šeit ēdomietis tātad ir Jēkaba brālis, jā. Attiecīgi viņus sauc par ēdomiešiem, Ēzaus un viņa pēcnācēji ēdomieši. Tātad nenievā ēdomieti, jo viņš ir tavs brālis. Tātad brālēni šeit ir domāti, jā, attiecīgi, jā. Viņu, jā, visu pēcnācēji. Nenievā Eģiptieti, jo tu pats esi bijis piemetējis viņu zemē, tātad jūs esat cieši kopā dzīvojuši, jā. Un tālāk tur rakstīts, jā, ir, es šeit to pantu līdz galam kaut kā neiekopēju iekšā, bet tur tālāk rakstīts, ka šie, ja viņi piemetās kā svešinieki pie Izraēla, tad 3. paudzē, tad viņa mazbērni drīkst pievienoties Izraēla tautai jau kā pilntiesīgi locekļi ar tiesībām pie tempļa taiskaitā. Viņi vairs neskaitās svešinieki. Jā, bet citām tautām bija tas cits, jā. Un, protams, viņi to zināja, un viņi sacīja, tātad es būšu atstumts, jā. Jo kamēr es te trimdā, jā, tikmēr mēs varam dzīvot, bet paskat, kas būs tur. Bezdzimuma cilvēks nākam klāt pie šī te jautājuma, jā, kas arī svarīgi, jā. Tas ir einuks vai ierēdnis vai virsnieks. Virsniekiem arī bija einuki? Nē, tieši tāpēc, ka viņi bija virsnieki vai ierēdņi. Tad tālāk bija atkarīgs liktenis viņu tālākais. Kāds viņš, ja viņi bija kā, piemēram, virsnieks, skatāmies 1. Mūzes grāmatā, Genesis tātad, 39. nodaļa 1. pantu, Jāzeps tika novests uz Ēģipti, un Ēģiptietis Patifors Farāna galma vīrs sardzes priekšnieks. Tātad šies vārds galma vīrs ir saris, kas skan, un viņš ir tieši tas pats, ko izmanto šeit, eunuhs. Eunuhs. Kāpēc mēs zinām, ka tieši Potifārs nebija eunuhs? Jo viņam bija sieva. Tātad būt par eunuhu kā galma vīram bija tā ideja, ka viņam nebūs sievas, un viņam nevajadzēs ne sievu, ne mīļāko, viņam negribēsies harēmu, jā, un tam līdzīgi. Viņam tas nebūs vajadzīgs, jā. Tātad faraona vai cita valdnieka harēmas būs, kā saka, nosargāts, jā, atbilstoši. Nebūs nekāda sveši bērni un viss pārējais, jā. Nepiedzims, kā saka, faraona pēcnācējiem. Bet šeit viņam ir sieva. Un kāpēc tie eunuhi bija vajadzīgi, lai būtu par uzticamiem galma vīriem? Jā, lai tikai nodarbotos ar valdnieka lietām, ne ar ko citu. Bet viņš nav tāds galma vīrs, viņš ir sardzes priekšnieks. Tātad viņš ir virsnieks patiesībā par karavīriem. Un mēs zinām, ka viņa ir sieva, kas gribēja pavadināt tātad Jāzepu. Un kuras dēļ viņš nonāca cietumā beigās. Bet no cietuma viņš tika augsti pacelts par otro vīru, un tad jau Potifārs bija viņam pakļauts, un sieva arī tai skaitā. O es iedomājos, kā viņam bija dūša papēžos pēc šitā te visa. Ka viņi pamanīja, kas ir Jāzeps, kur ir nonācis, un viņi droši vien domāja, atriepsies man vai neatriepsies par to, ka es meloju. Bet, kā mēs redzam, Jāzeps bija dievbijīgs cilvēks, un pat ja viņam bija kaut kāda doma, ka vajadzētu parādīt, jā, tagad tavus melus atklāt un tā tālāk, jā. Bet viņš dievbijās un tomēr visu savus vēlmes, ja viņam bija tādas, es nezinu, viņam bija, bet ja viņi pat bija, viņš vienkārši pateica, tas nebūtu taisni Dievu priekšā tā darīt.
Jā, tāpat viņš arī to brāļiem saviem nedarīja, jo viņš arī teica, tā nav taisni. Jo es uzskatu, ka Dievs mani šeit ir atvedis, tā tad ir netaisni atriepties visiem, kas ir to palīdzējuši izdarīt. Vienkārši tā tas ir. Brāļi domāja darīt viņam ļaunu, bet patiesībā viņi darīja to tā, lai viņš nonāktu Ēģiptē. Amalekiešu vergu tirgotāji bija ļauni, protams, tirgoja, jā, pārdeva Potifāram slikti, jā, Potifārs viņu turēja kā vergu slikti, sieva apmeloja slikti, jā. Tas viens galvinieks, jā, kurš nepastāstīja faraonam laicīgi, jā, par to, ka tur viens nevainīgs ir iekšā, jā, arī slikti, bet beigās mēs redzam noteiktā laikā Dievs, kā saka, viņu paaugstināja, un viņš atzina, to darīs Dievs ir, tāpēc nav nekādas atriebības vairāk, nekādas taisnības meklēšanas savas attiecīgi. Nu, lūk, tātad, bet Persijas galmā, tāpat daudzos citos jau tajos laikos, kad bija pravietis Jesaja un vēlāk, galvenieki ļoti bieži vien bija tieši šie einuhi. Un tāpēc, ja mēs lasām, ka tur ir galvenieki, bet kuriem nav sievas un nav ģimenes, jā, attiecīgi, ir pilnīgi iespējams, ka viņi ir padarīti par eunuhiem. Ne jau tāpēc, ka viņi paši gribētu, bet tāpēc, ka viņiem Persijas ķērniņš paņēma un pateica, tev ir jākalpo tur, jā, un viss attiecīgi. Tā kā arī, piemēram, mums, piemēram, nav nekādu ziņu, kad Daniels un viņa draugi, piemēram, būtu atgriezušies atpakaļ. Viņu vārda neparādās to vidū, kas atgriezās. Kāds tur var iemesls vēl? Iespējams, tāpēc, ka viņi ir galma vīri. Attiecīgi, jā. Viņi nevarēja aiziet. Viņi vairs nevarēja aiziet, jā. Vai viņi bija eunuhi, mēs to nezinām. Tas varēja būt un varēja nebūt. Kāpēc par to nerakstītu? Vienkārši es nedomāju, ka tie, kas rakstītu šīs grāmatas, ka viņi gribētu šādā veidā to visu aprakstīt. Jā, protams, ka nē. Bet mēs to nevaram zināt. Jebkurā gadījumā, tātad šeit tas bezdzimuma cilvēks ir domāts nekāds virsnieks, nekāds galvinieks, ir domāts tieši einuks, kā tas ir. Tātad izkastrēts, jā, vīrietis šeit ir domāts, jo sievietēm neko nedarīt tajā laikā. Nebija tāda iespēja vienkārši. Jā, tātad šeit ir domāts vīrietis konkrēti. Tātad, lai viņš nesaka, es esmu tikai nokaltis koks. Interesants moments ir to, ka koku nokaltis koks un zaļoksnes koks parādās arī šī grāmatā, arī kā idioma, kas tad ir nokaltis koks tajā, kurā dzīvība ir izzudusi attiecīgi. Bet šī gadījumā šis eunuhs saka, kā es esmu nokaltis. Tāpēc, ka es esmu tāds, jā, tad man nebūs pēcnācēji, man nav nekādas svētības. Attiecīgi. Šeit vajag atcerēties, ka neesmu atradis, varbūt kāds atradīs manā vietā, bet es neesmu atradis, kur eunuham es tā vienkārši izskatījos cauri un neatradu, ka bauslībā būtu pavēle, ka eunuhs nedrīkst piederēt Izraēla ļaudīm un ka viņš nevar nest upurus attiecīgi. Jā. Šeit ir vairāk, bet ir skaidrs norādījums, ka eunuhi nevar kļūt par kalpotājiem pie Dieva nama. Viņi nevar kļūt ne par priesteriem, viņi nevar kļūt par levītiem. Jā. Tātad šeit ir tā doma ir nevis, ka viņu nelaiž, jā, ar grēku izpirkšanas upuriem, jā, un nelaiž pie tempļa vārtiem, bet tas nozīmē, ka kāds no levīta dzimtas, jā, kurš ir kļuvis tā, tad viņš varētu netikt par kalpotāju. Bet šeit ir domāts vienkārši. Jā, tātad viņš ir eunuhs un viņš domā, tātad man ir cauri, man nebūs vairs pēcnācēji, manas vārds tiek izdzēsts ārā, jā, no piemiņas, jā, jo viņi uzskatīja, ka pēcnācēji piemiņu nes. Vai tā arī nav mūsdienās, kad domā, pēcnācējos paliek piemiņa, jā. Kamēr vien atcerēsies, jā, ko tik neesmu dzirdējis, visādus stāstus bērēs, kur laicīgi cilvēki izvada attiecīgi. Bet šeit ir ļoti tāds svarīgs moments, ka viņiem tas bija svarīgi, ka viņi piemiņa paliek. Mums ir jāatcerās, ka viņi pat cilsrakstus veda. Viņiem bija tie cilsraksti. Tas ar to aprecējās, tur ir tie bērni un tas, un īpaši no Jūdas cilts, viņi visi gaidīja. Jā, tur Dāvidam apsolījums ir, jā, tātad Mesija būs, un visi tika zīmē cītīgi un cītīgi zīmē šos cilsrakstus. Tie bija ļoti svarīgi. Kāpēc? Gadījumā es esmu tas. Jā. Ja man nebūs ko pierādīt, jā, ka mans pēcnācējs ir Mesija, jā,
Tā kā cilsraksti bija svarīgi, no kāda zīmē viņa attiecīgi. Un viņš saka, ar mani ir cauri. Man vairs nav nekādas svētības, esmu nokautas koks, jā. Tātad, ko viņš saka šiem eunuhiem? Lūk, tā līdzība, jā. Ecehēla grāmatā 17. nodaļā. Visi kokā laukā atzīst, ka es tas kungs pazemoju augsto koku. Jūs saprotat, šā ir līdzība par cilvēkiem patiesībā, nevis par kokiem, jā. Es pazemoju augsto koku un paaugstināju zemo koku. Es liku nokals zaļajam kokam un devu jaunu zaļumu sausajam kokam. Jā. Tātad Dievs saka, jā, tas, kas liekas ir dzīvs, pārāk dzīvs un ļoti garīgs, jā, tas var nokrāpt līdz ellē, jā. Un mēs zinām savu grēku dēļ, jā. Un ir otrā, tas, kas ir sauss un nedzīvs, jā, manā priekšā, jā, mēs viņam varam dot, kā saka, šo zaļumu kādā veidā ar atgriešanos no grēkiem. Jā, caur uzticēšanos Izraēla Dievam, jā, un viņa žēlastībai. Tātad es, kungs, to varu izdarīt, jā. Un viņš tālāk saka, arī šī pašā, jā, es varu izdarīt to. Jā, es varu izdarīt to. Tātad, kas ievēro man sabatu, izvēlas to, pie kā man patīk, dara pēc mana prāta un tur manu derību, jā, tur manu derību. Un šeit tad mēs saprotam, tā ir tā derība, kas toreiz ir. Par jauno derību vēl nav nekas runāts. Kā mēs zinām, ka vēl nav nekas runāts, un tāpēc, ka tādā laikā vēl nebija nekas par jauno derību. Neviens pravietis vēl nerakstīja par jaunu derības slēgšanu vēl. Jā, tā vēl nebija. Jā. Vēlāk parādījās Ecehēls, kas uzrakstīja, jā, kas slēgšu jaunu derību. Jā. Zināms tikai bija to, ka Dievs sacīja, ka šo derību jūs esat pārkāpuši. Bet ievērosim, ka šeit netiek runāts par jaunas derības turēšanu, bet par to, kas jau ir noslēgta. Un saskaņā ar noslēgto derību tiešām visiem bija jātur sabats. Tiešām bija jāsvin visi šie svētki. Tā nebija izvēle, tā bija zīme, ka viņi atrodās pareizās attiecībās. Plus, te nav rakstīts, jā, bet visiem vajadzēja būt vīrus kārtas apgraizītiem, jo, ja nebija, viņa vārds tiek izdzēsts no Izraēla. Arī pat svešinieks, kas gribēja pievienoties pie Izraēla, vīrietis nevarēja pievienoties bez apgraizīšanas. Jā, tāpēc šeit uzreiz ir jāsaka visiem, kas tur turās pie šīs te zīmēm, jā, vecās derības. Viņiem jāsaprot, ka tās ir viss komplekts, ir jātur. Nevar tikai domāt, ka es vienu turēšu un viss būs kārtībā atbilstoši. Tieši tāpēc apustuļu Pāvila vēstulē skaidri rakstīts, nekādas apgraizīšanas vēstulē galatiešiem un šī kolosiešiem. Saka, esiet mierīgi un neievērojat tos, kas jūs tur visu laiku runā, ka jūs sabatu nesvinat, pasku nesvinat, un to nedarat, un to nedarat, un to nedarat, jā. Jā, starp citu ir interesanti, ka kristieši pasku tiešām nesvinēja arī, es šeit domāju, pagāni kristieši. Viņi to vēlāk ar laiku sāk svinēt. Šī paska, šīs lieldienas skaitījās sākotnēji katra pirmā nedēļas diena. Bet kā lielie svētki, tas parādījās vēlāk. Bet jūdi jau nepārtrauc pasku katru gadu svinēt. Jā, bet kristieši, ja tā varētu teikt, jauno derību svinēja katru svētdienu, ko viņi satikās kopā. Tātad, jā, tātad viņiem ir jātur bauslība un jādara, tātad jātur viņa. Tātad tu nevari, sakodams Mūzes bauslībai, pateikt, es darīšu tādu porciju, tādu, ne. Tur ir visa jādara. Viņa attiecīgi tev nav nekādas izvēles. Un, protams, skaidri saskaņā ar šos bauslības slēgšanu, ja tu to dari, jā, tad ir vieta manā namā tev. Jā, savos mūros, savā namā došu vietu. Ir interesanti, ka šeit tiek pieminēts mūsu tulkojumā, tas nav šī te tulkojumā, bet pastīšos šeit ir. Tā redziet, te ir tas Ēnoks, jūs redzat, ir, jā. Ievērosim, kāds tulkojums ir nevis, es došu palīgu roku. Redziet, cik grūti ir tulkot. Un cik var pilnīgi būt savādāks 5. pāns. Es došu vietu savā namā, bet cits tulkojums, es došu palīgu roku. Jā. Un cits tulkojums, vēl viens tulkojums, ko es redzēju, es uzstādīšu piemiņas stēlu savā namā. Un kas ir piemiņas stēle? Un šeit ir par to vārdu, jā? Jā, par šo vārdu došanu, jā? Vārdu, kas netiks izdzēsts. Un tāpēc daudzos tulkojumus ir vārdu, kas netiks izdzēsts. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš šī stēlā ierakstīja svarīgus vārdus iekšā.
Un tā kā viņi ir akmenī, viņi nevar tikt izdzēsti. Nu, protams, viņus var izkalt, bet izdzēst viņus nevar tā vienkārši. Cik tur 1000 gadus jau dzēšgumī būtu jāskribina viņus nost, nu beigās jau sanāktu, protams, jā. Bet tā ideja ir, jā, ka tā tīsanīgi akmenī iekalta tātad šie vārds, ka viņš turpinās mūžīgi, jā. Un Dievs tātad arī parādot akmenī iekalts, stēlā iekārts būs tavs vārds, nepazudīs tavs vārds ar tavu pēcnācēju, kā saka, nebūšanu, jā. Tev nav pēcnācēja, bet tavs vārds nezudīs. Es to ierakstīšu savā namā, stēlā ielikšu iekšā, jā. Un tavs vārds būs mūžim pieminēts manā priekšā. Ir interesanti, ka daudzās baznīcās šim paraugam sekojot, esat ievērojuši ir Pirmās pasaules karā vai neatkarības karā kritušo varoņu vārdi, jā, kas ir aizstāvējuši mūsu zemes neatkarību, jā, arī uzrakstīt, lai viņi tur palikt visu laiku uz sienas, ka viņu vārds netiek izdzēsts, neatkarīgi no tā, vai viņiem ir pēcnācēji vai nav, jo jauniem jaunekļiem, kur nepaguva apprecēties, viņam nebija pēcnācēji, jā, bet viņu vārds vienalga tiek un ielikts, jā. Jūdiem, piemēram, ir vesela siena piemiņas Izraēla, kur holokaustā nonāvētie visi ir uzlikti, jā. Daudzus varam šos piemiņus plāksnes redzēt, kur akmeni iekaļ. Šī ir tā doma, ja, kad tavs vārds nezudīs, jā, tavs vārds nezudīs, es to, jā, tavu vārdu, jā, ierakstīšu, jā. Un mēs zinām, jā, ka Kristus apsolīja, jā, ka tā svarīgākā lieta, kas mums ir nevis šie laicīgie pēcnācēji dēli un meitas, kas, protams, ir Dieva svētība, ja viņi īpaši jau ir labi un Dievam paklausīgi un ticīgi bērni, tas vispār ir super, jā. Bet pat ja viņu nav, jā, vai pat viņi ir novēršies no Dieva tā kunga, jā, kā pazudušais dēls aizgāja no savu tēva, jā, kad labāks, jā, kā dēlu un meitas, jā, ir tas mūžīgais vārds, jā, tas mūžīgais vārds, un šeit iet runa, nu, kas tas ir, kas ir domāts. Te ir tā doma, ka to, ko Dievs pieņem savā valstībā, viņš viņam dod jaunu vārdu. Tā kā Persijas ķēniņa galmā nosauca savādākā veidā Danielu, ja, attiecīgi, viņam jauns vārds ir dots, ja šeit ir doma cita, ja tu pārēji citā pakļautībā, ja, un tas zemes vārds, kas šeit, tas vairs nespēlē šo lomu. Protams, mēs teiksim, vai nebūs Abrahāms, būs, bet visticamāk viens tikai. Jo nevar būt debesu valstībā 2 Abrahāmi. Ja, iespējams, arī Īzāks būs tikai viens, jā. Vienkārši, jā, jo savu vārdu dod, jā. Un tas ir, protams, arī mūžīgs vārds. Kāpēc, ja Dievs tādu dod, tad viņš ir mūžīgs, jo tu nebūsi bezvārda cilvēks ellē, jā, bet tu būsi pie Dieva mūžīgi viņa namā attiecīgi. Tad viņš nekad netiks izdzēsts, jā, tātad svētīgs, jā, kas rakstīts Jēra dzīvības grāmatā ir. Tātad Dievs apsola, protams, arī tiem, kas vecajā derībā pakļaujās, jā, ka ja tu dzīvosi pēc šāda mana prāta, jā, tad arī tu saņemsi šādu vārdu. Saprotams, ka tur arī nācās cilvēkiem dzīvot no grēka atziņas, jā. Nav tā, kāpēc tur bija tāda prasība, ka viņiem jāiet upurēt par saviem grēkiem, tāpēc, lai viņi atzītos savos grēkos un lai secinātu, ka upura asinis dzēš viņu grēkus. Tā ir šī derība. Jā, viņiem saprast, ka viņi nespēja to pildīt, tā pati atziņa, kā tas bija Pēterim un Jēkabam, kad apustuļu koncilā viņi runāja par to, vai apgraizīt vai neapgraizīt pagānus, un viņš teica, ka ne mēs, ne mūsu tēvi nespējam pildīt bauslību, ko jūs vēl tagad uzliekat nastu mācekļiem. Jā, attiecīgi. Tātad mēs to nespējam pildīt, un tā ir lieka nasta, vajag vieglāku nastu uzlikt virsū pagāniem, kas atgriežas pie Dieva. Jā, starp citu arī mēs varam vienmēr atsaukties uz judaistiem, ka apustuļi mums ir uzlikuši vieglu nastu. Tāpēc, piemēram, tāda sabata svinēšana ir mūsu ziņā, vai mēs gribam līdz ar jūdiem svinēt sabatu vai negribam svinēt, jā. Tā nav viņu darīšana, jā, tā ir mūsu darīšana. Attiecīgi, jo tas būtu nozīmīgs, svētais gars liktu teikt, uzliekam jūs nepieciešamo, atturēties no elkiem, atturēties no netiklības un svinēt sabatu. Vai svētajam garam būtu problēma pateikt to? Jaunajā derībā vienreiz skaidri un gaiši, vai kristiešiem ir jāsvin vai nav. Viņam nebija nekādas problēmas to izdarīt. Bet viņš to nedarīja, tāpēc, ka tas nebija noteiktais. Bet pateikt atturēties no elkiem netiklības, tas ir normāli, jo tas ir pavisam skaidri. Vienkārši tas ir pavisam skaidri. Tātad labāks kā dēlu un meitas mūžīgu vārdu.
Un pēc tam leju pa ielādēs šo, kas ir štanī Skype'ā. Neaizmirstiet pierakstīt, kad ierakstu, jā, tad, lai pabeigtu. Tā, labi, skatāmies tālāk. Tātad, bet svešinieks, kas turas pie tā kunga, tad atgriežās pie tiem, kas nepiedar pie Izraēla vai nepiedar pie tām eģiptiešiem vai edomiešiem, kurus tātad var 3. paudzē pieņemt. Bet svešinieks, kas turas pie tā kunga un kalpo viņam un mīl viņa vārdu, tad tie ir tie prozelīti, kas pāriet no pagānu ticības, lai būtu viņa kalpi. Tad ievērosim, viņiem ir savādāka attieksme. Viņi vienkārši nav tikai laulības dēļ, viņi nenāk. Tas ir svarīgi, kāpēc tur tika padzītas tās visas sievietes projām un visi tie, kas bija. Tāpēc, ka viņi nemīlēja to kungu, viņi vienkārši mīlēja savu sievu, mīlēja savu vīru, mīlēja savus bērnus, bet nemīlēja to kungu. Bet šeit viņš saka, bet tas svešinieks, kas turas pie tā kunga, kalpo viņam, tātad pilda viņa gribu, jā, kas mīl viņa vārdu, tātad viņš to vidū, kas klausās un kas mācās, jā, un iegaumē viņu. Tātad, kas bez būtības no malas skatoties nebūtu atšķirības no izrēlieša, ja? Kā tikai pēc savas, kā saka, etniskās piederības. Ja? Un stingri ievēro sabatu, un tur man derība. Ja? Tad viņš pēc būtības ir izrēlietis. Ja? Viņš pēc savas ģenētikas nav izrēlietis, bet pēc būtības viņš ir attiecīgi. Tad tos es vadīšu savā svētajā kalnā. Un kas šeit pa kalnu domāts? Tas nav domāts tas, kas laiku beigās svētais kalns, bet tas ir Ciānas kalns, tas ir templis, kur atjaunosies kalpošana. Un es viņus iepriekšināšu savu lūkšanas namā, viņu dedzināmie un kaujamie upuri uz mana altāra būs man patīkami. Jā, šeit ir tas laiku beigas, kuru nozīmēts kunga kalns, jā. Iesaist 2. nodaļā. Laiku beigās notiks tā kunga nama kalns stāvēs, jo stingri šeit nav pieminēts laiku beigas. Te ir vienkārši ir apsolījums vest svētajā kalnā. Svētais kalns ir Ciānas kalns, kur ir templis attiecīgi. Jā. Un iepriecināšu savā lūkšanas namā. Tātad templis šeit ir pieminēts. Jā. Starp citu, par to lūkšanu nam visiem tautiem atcerēsimies, tur Jēzus arī pieminēja šo praviešu Iesaijas citātu. Bet kāpēc mēs varam teikt, ka tas nav laiku beigās? Kāpēc? Tāpēc, ka dedzināmie un kaujamie upuri būs patīkami. Kā var būt laiku beigās dedzināmie un kaujamie upuri, ja Izraels atzīst Kristu? Kurš reiz par visām reizēm ir izbeidzis upurēšanu, jo viņš ar savu pašu miesu un asinīm ir sevi bezvainīgi upurējis, ja, reizi par visām reizēm. Un mēs lasām vēstulē Ebrejiem. Kristus vienreiz upurēts daudzu cilvēku grēkus atņemt, neatkarīgi no grēka. Tad vienreiz upurēts ir Kristus. Un viņa upuris, jā, ir atņem visus grēkus, vairs nekādi citi upuri vairs nav vajadzīgi, tie ir veltīgi, kāpēc kaut lopiņu, ja viņš neko nepanāk. Arī šī pašā vēstulē Ebrejiem tur skaidri un gaiši teikts ir, ka lopu asinis nespēja atņemt no mums grēkus, tikai bezvainīgā, jā, Dieva dēla asinis to spēja, mūžīgā gara spēkā. Jā, tas ir tāda svarīgi to atcerēties, jā, ka tas ir iemesls, kāpēc mēs zinām, ka tas nav par laiku beigām, bet tas iet runa par to tempļa kalpošanas atjaunošanu. Tātad eunuhs vienalga, kā viņš kļūst par eunuhu, un visādi varēja kļūt par eunuhu piespiedu kārtā, tas varēja kļūt nelaimes dēļ, protams, pats par sevīm, bet tas nenozīmē, ka viņš ir oficiāli amatieņēmis, jā, teiksim. Bet bija arī tādi, kas sev paši padarīja par eunuhiem, tikai nevis dienu valstības labā, jā, kā tur varētu tā izprast no jaunās derības, jā, bet kas ir sev padarījuši, lai karjera viņiem būtu, lai labāk dzīves apstākļi būtu. Jā, viņiem piedāvāja un teica, tās ir nosacījums, un tu celsies par karjeru, bet tev jābūt ir eunuham. Viņš domā, nē, tad tas nav labi, tā es nebūšu vairs īsts vīrietis, ja man nebūs pēcnācēji. Man taču Dievs kaut ko teicis, ka bērni ir Dieva svētība, augļoties un vairoties, kā tad es šitā te darīšu, ja, attiecīgi pārkāpšu Dieva pavēles. Bet cits, kas nē, man saka, te uz visiem laikiem palieku, nav nekādas Jeruzalemes, viss tā ir tikai pasaka un tā tālāk, un tad es saku, jā, esmu pa karjeras kāpnēm, bet tad notiek, ka viņam nāk grēka atziņa. Un viņš jau ir sev samaitājis, atļaus sev samaitāt attiecīgi. Jā, ko lai dara, jā? Tātad pavisam izdzēs būšu ārā, nē, viņš saka, nē. Nosacījums tas pats, atgriezies, jā, un turi manu derību.
Atgriezies un tur man derību. Un bauslībā tā ir. Bauslībā mēs dzīvību iegūstam, ja turam šo derību. Tikai problēma ar bauslību ir to, kā mēs nespējam viņu turēt. Un tāpēc ir šie upuri vecajā derībā, kas atgādina, tu nespēji turēt. Ir nemitīgs, vajadzīgs upuris par grēku. Bet Kristus vienreiz atnācis laiku beigās, kā saka, tos ievadot, ja šos laiku beigas, ko viņš darīja savu nevainīgu sevi svētu upurēja kā augstais priesteris, ja, un atņemt neatkarīgi no grēka. Un tas ir svarīgi, jo tas ir attiecās ar visu. Arī mēs varam sabojāt sevi, mēs varam sabojāt savu miesu, ja, un izdarīt visu kaut ko, dumpojoties pret radītāju un tā tālāk. Jo kāds tur teiks, kā tur to LGBT, ja, piemēram, ja. Dievs saka tieši tā, tu vari savu dzīvi bojājis un maitājis esi. Tu varbūt esi dabūjis aids, varbūt esi sakropļojis savu ķermeni, nogriezdams sev visādus orgānus nost, ja. Bet tagad tu esi atgriezies, ja. Es tevi pieņemšu, ja. Bet ko tu dari? Tu turi manu derību. Tagad tu vairs neej atpakaļ, ja. Tu turi manu derību, tu turi manas pavēles. Un mēs to varam pārnest tādā nozīmē. Tātad, tu caur Kristu nāc pie manis, ja. Tu paliec pie Kristus, turās pie tā kunga, ja, mēs turamies pie tā kunga Kristus. Jā, mēs pildām viņa pavēles, mēs pildām tās pavēles, ko svētais gars ir devis caur Jēzu Kristu vai caur apustuļiem, vienalga viņš šīs pavēles ir devis. Tātad mēs to zinām, kā turēties pie Kristus. Jā. Un viņš saka, un tavs vārds būs ierakstīts debesīs, jo tur ir īpaša grāmata, dzīvības grāmata, kur nevar neviens izcēst ārā, kurā mēs esam ierakstīti iekšā, un mūsu nākotne ir nodrošināta, un mūsu nākotne Dieva mūžīgā namā ir. Savukārt patīkamie upuri ir tie, par kuriem runā sacīdams, ja, ka mēs esam svēti un dārgi. Mēs tāpēc šodien arī beidzam, un nākamajā reizē, kā saka, turpināsim jau no 7. panta arī uz priekšu, un tagad mēs visi kopā lūksim Dievu. Mīļotais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies arī par to Dievu vārdu, ko šodien varēja dzirdēt. Mēs pateicamies Tev, ka Tu mums arī norādīji to, ka Tu esi žēlīgs Dievs, ka Tu savā žēlastībā pieņem arī visus, kas atgriežās pie Tevis. Ne tikai trimdniekus, kas pieņēma visus, kas Tevi mīl un kas seko Taviem vārdiem, un ka Tu viņus atkal vedi Cijānas kalnā un devi viņiem iespēju būt templī, kur Tavs vārds mājo, devi viņiem iespēju arī būt šī kalpošanā kopā, kamēr atnāca šī nama īstais saimnieks, mūsu kungs un pestītājs, Tavs mīļais dēls Jēzus Kristus. Tu tagad esi darījis mūs par savu namu, par savu templi. Palīdz mums ar savu miesu pagodināt Tevi un palīdz, kungs, ka visa draudze ar slavas un pateicības upuriem, ar savu paklausību un mīlestību, ka viņi arī nes arī šos dzīvo un svēto upuri. Mēs Tev pateicamies, Jēzu, ka Tu nevainīgais Dieva jērs, savu svētās un dārgās asins esi izlējis par mums, un ka Tu tiešām esi pie sava ganām pulka, pie Izraēla, esi visu savedis kopā arī mūs kā pagānis, un ka Tev ir viens ganāms pulks, un Tu vienīgais gans esi. Mēs Tev lūdzamies, māci mums dzīvot Tavā patiesībā, māci mums dzīvot Tavā žēlastībā, un palīdz, lai mēs esam arī svētīgi Tavu namu ļaudis, derīgi katram krietnam darbam, un arī būt derīgi kā Kristus evaņģēlija liecinieki. Mēs Tev lūdzamies to Tavu mīļā dēla Jēzus vārdā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīs, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstības, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Nākamajā ceturtdienā mēs turpinām 56. nodaļu līdz tām beigām, un tālāk mēs turpināsim pēc tam arī 57. nodaļu. Uz redzēšanos un Dievu svētīt nedēļas nogali visiem!